Karodziņus iedošu draudzes mājā, dāmām laka. Tātad zils un dzeltens. Jūs salikāt par indām, man lūdzu, ja? Zils, dzeltens, zils, dzeltens, zils, dzeltens. Pamigrosim, zilie pats ir rokas. Tāds mēs. Nu, tie tā zilu lapetiņu plāno. Zilie, zilie lapetiņi. Robert, jā, ideāli. Un dzeltenie? Kungi neceļ rokas, kungi jums nebūtu atsakīt. Kuldīgas svētās Annas baznīcas draudzes mājā liela rosība. Pēc ģenerāla mēģinājuma te sanākuši dziedātāji no Kuldīgas novada koriem un koncerta Ukrainas atbalstam kopā līdz uzvarai, mākslinieciskā vadītāja Anda Grozas vadītā sonora no Rīgas, lai pārģērtos un sagatavotos emocionālajiem pasākumam. Tas ir pacēlums gan pašiem, es domāju, arī sabiedrībai, kas apnāk šodien uz koncerta spēku mēs ejam. Mēs jau visi cerējam, ka tas ātri veiksies un ka būs uzvara un viss jau būs. Īstenībā tas ir milzīgs pārdomas mums katram pašam, ko mēs esam darījuši, lai vienkārši tas karš būtu beidzies. Un es domāju, ka mums visiem ir jāsarosās. Mēs nevaram mierīgi gulēt uz lauriem, mēs nevaram vienkārši domāt, tas ir tur un mēs esam šeit. Īstenībā tas ir, mums jābūt modriem ir visiem, jo kur katram ir, ko varbūt arī, kad būtībā varam iesaukt arī mēs tikt tajā tādā karā. Vai arī tā kā jāizstāvās. Tā kā es domāju teikt, ka mēs nevaram būt vienaldzīgi. Īstenībā ir emocionāli ļoti, ļoti smagi. Tas, ka mēs varam dziedāt, tas ir skaisti. Un brīvā Latvijā dziedāt, tas ir kas īpašs. Un es vēl šodien lasīju ziņus un domāju par to, ka tur Ukrainā par mums cīnās. Ka mēs varam šeit būt brīvi. Koncerta apmeklētājs aicināja atbalstīt Ukrainas karavīrus ar ziedojumu. Es vienmēr skatos, kā viņiem iet, kā viņi cīnās, un es vienmēr esmu ziedojusi. Nu, gribētos, lai tā Ukraina uzvar. Es vispār domāju, ka tā arī būs, kad uzvarēs, jo mēs visi taču par viņiem esam, vai ne? Es, kuri grib brīvību un neatkarību. Koncerta programmā izvēlēts gan pagājušo vispārējo latviešu dziesmu svētku repertoārs, kurā katra dziesma ir ar savu vēstījumu un katrai zilbei ir spēks, tā uzsver Andis Groza, gan arī šobrīd enerģētiski svarīgākās ukraiņu dziesmas. Neiztikt arī bez lūkšanas no Lūcijas Garūts un Andreja Eglīša kantātes Dievs tava zeme deg. Tieši šīs baznīcas mācītājam Oskaram Sakārnim 1943. Gada baiso notikumu laikā radās ideja izsludināt konkursu par latviešu lūkšanu Dievam. Mūsu tēvs lūkšana ir viena no tādām visspēcīgākajām latviešu koru dziesmām. Šī diena ir diena, kad mēs varam arī kopā lūkties. Lūkties par to, lai Ukrainā būtu mirs. Ideja nāk no manis, ņemot vērā, ka tā sadarbība, kas ir man ar Kuldīgas koriem, jāsaka tā, Nu, jau būs otro gadu tādā pilnā apmērā arī kā novada virsdiriģentam, tāpēc man liekas, ka bija būtiski arī kurs šādā būtiskā dienā arī apvienot kopējā dziedājumā. Oh.
Es esmu pavisam nesen atgriezusies no Ukrainas, nav pat pagājusi nedēļa pēc 12 dienu brauciena. Es varu teikt, ka tas bija viens no smagākajiem, emocionāli smagākajiem braucieniem. Diemžēl dēļ tiem notikumiem, kas tagad tur notiek. No vienas puses to var saprast, ka tas ir saistīts ar šo te otrā kara gada dienu, kad orki un krievi plosās, sāksim lietas īstajos vārdos, kad Krievijas izvirtusī daļa plosās un kad okupanti cenšas sagrābt ar vien lielākas un lielākas Ukrainas teritorijas. Es viennozīmīgi esmu pārliecināta, kad labais uzvarēs, kad Ukraina uzvarēs. Jautājums ir tajā, cik daudz mēs spēsim viņiem palīdzēt, cik daudz mēs viņiem palīdzēsim un dosim šo te cerību cīnīties tālāk un ļaut viņiem ticēt tam, ka viņi nav atstāti vieni paši. Baznīcas mācītājs Mārtiņš Burki Burkevits no kara sākuma aptuveni reizi mēnesī dodas uz Ukrainu, lai piegādātu nepieciešamākās lietas karavīriem. Tam tiks izlietot arī šie ziedojumi. Šis brauciens man bija vairāk uz Ukrainas vidieni, ne uz frontes pusi, bet tieši vidieni. Ģipro bija kara hospitāls un es braucu pie saviem draugiem. Tāda emocionāli diezgan pasmagā. Tu redzi, tāds par sevi uz pusi jaunākus jauniešus, kur guļa bez kājām, bez rokām un kuri smaida, kuri priecīgi, ka tu esi aizbraucis un apciemojis viņus un kuri joprojām ir gatavi doties uz fronti arī ar tādiem locekļiem, kādi viņiem vēl ir palikuši. Lai aizstāvēt savu zemi un galu galā aizstāvēt to, kas mēs esam. Mēs esam Eiropa. Beidzot, cilvēkiem ir jāapzinās, ka mēs vairs nedzīvojam miera apstākļos. Un kā karš Ukrainā ir arī karš šeit. Ukraina ir tā, kur šobrīd ir kā dzīva siena, kas mums aizstāv. Ar klusuma brīdi aicināšu pieminēt karā kritušos. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.